beidzot tas brīdis ir klāt, kad ir sākušās izstādes. Un pirmā izstāde, uz ko es dodos, ir outdoor izstāde. 4 gadi, man liekas, nav bijusi izstāde. Apstaigāsim, apskatīsimies, jo 4 gadi nav bijusi neviena izstāde. Un tagad mēs dosimies pastaigāties apkārt. Un atstāsim motociklus, kas man pēdējā laikā baigi interesē, jo es sāku kārtot A kategoriju un ir domā pirkt sev motociklu adventure tipa un motocikls atstāsim salda ēdienā. Vai ne? Jā. Dodamies staigāt? Jā. Jā. Dosimies staigāt, parādīšu jums maksimāli daudz visu, ko mēs šeit redzam, lai jūs arī daudz maz tie, kas netiek atbraukt uz šeien, lai apskatītu, kas šeit ir bijis. Nu, protams, te ir visādi sporta tērpi. Ļoti daudz reklāmas, ļoti daudz reklāmas šeit būs. Centīsimies arī satikt pazīstamus cilvēkus, pie kā mēs, es zinu, ka arī šeit arī ir pazīstami cilvēki stendi, pie kā mēs varēsim pieiet apskaties. Nu, atceros pēdējo reizi, kad mēs bijām šādā izstādē supi. Supi tajā laikā baigi parādījies populāri Latvijā, un mums sups jau ir. Šeit īstenumā ir baigais troksnis, bet baigais plus ir tas, kad man ir mikrofons klāt, un nav jābļaustās, un tās blaks efekts skaņas varbūt ir mazāk, jo, piemēram, blakām, kad meita šeit runā, nedzird. Lūk arī copē dažādas laivas, jeb kādas, ar motoriem, bez motoriem, piepūšamās gumijas parastākās. Skurpena, čau! Nu, jūs jau redzējāt, man jau pavasars ir, es jau biju iesācis nirt. Šoreiz, kas šeit tiek piedāvāts ļoti daudz, nu, kā saka, tāds freediving, snorkelēšana, ļoti daudz krāsainas, viss ir krāsainas maskas, krāsainas pleznas, medībām, bišķiņ tā mazāk medībām, lūk, šī te soma medībām vairāk ir, jā, tādi. Jo, reku, mēs redzam pēc trubiņām, šīs ir freediver trubiņas maskas, dažādi krāsaini ir. Un kas ir jaunums, kad arī sievietēm ir skorpenes tērps arī, jā. Droši dodaties uz veikals Batiskāp Kalnciem ielā un jūs pasakiet no rolas un dabūsiet atlaidīt un noteikti dabūsiet atlaidīt. Skatos vairāk ir priekš tāda freediving šoreiz, ne, izstādē? Šoreiz mēs vispār paņemam viss, kas ir saistīts ar tādu atpūtību spludmalī, snorkelēšana, freedivingam arī ir, bet pārsvarot, ir vienkārši cilvēki, kas kaut kur dodas atpūsties brīvā dabā, jā. Jā, brīvā dabā ar supiem, ar jebkura veidā deliem, piedāvājums ir plašs, jā. Jā, mums, piemēram, šitie ir vispār jaunākie hidroterpi, viņi vispār ienāca pāris dienas atpakaļ ar ļoti tādām foršām spilgtām krāsām. Tas ir freedivingam, jā? Nē, tas ir gan visiem tā kā ūdens sporta veidiem, nu, piemēram, sups vai, nu jā, viņam speciāli tādā, te ir tāds meša skindiņš saucās, jo cilvēki, kad viņi, piemēram, supo, viņi visu laiku vai nu ir ūdeni, tad ir augšā, un tā, lai tev nezaudētos tā kā siltums. Siltums, jā. Jā, te speciāli, principā, ir tā zona, kur visvairāk tas siltums arī nāk nost, un tad, respektīvi, te ir gan 3 mm neapriens, tā kā siltākām rociņam, gan te 2 mm, lai viņš tā kā vairāk pieguļ figūrī. Nu, tomēr mēs, piemēram, sievietes, mums gribam kādas aktuālās krāsas, lai es tā kā kostīviņš tā kā sēdētu. Jā. Jo, ja neoprens ir pārāk pies, tad, nu, gan arī... Stīvāk ir, kustēties ir diezgan. Jā, kustēties grūtāk, un arī tā, nu, figūra nav tāda. Tā kā šis ir tāds visforšākais tagad, nu, tieši vasarai, rekrutā kombinācija 2-3 mm, tas ir ērti, viņš forši sēž uz figūras. Lans, viņš forši, jā. Jūs varat tiešām piemeklēt, mums kopsuma kolekcija ir 12 krāsas. Nezinu, daudz? Jā, gan ar garām rociņām un kājām, gan ar īsām. Nu, respektīvi, principā, jums varētu... Viss. Jā, viss būt pilnīgi tāds unikāls. Un, ja jums ir, piemēram, sups vai jebkura veida cits delis, es domāju, gan, ka jūs varēsiet pieskaņot tādu stilīgo outfitiņu. Jā. Nu, tad redzēt, šeit dala kupons, bet, ja jums kupona nav, nepārdzīvo, kā es minēju, dodaties uz veikalu Batiskafu, pasakiet rolis un tur tāpat dabūsiet atlaid kādam no šie krāsariem tērpiem, ne? Jā, tieši tā. Nu, tiekamies. Jā. Čau, paldies. Pasieties, kā cilvēki stāv rindā uz e-camperu. E-camper stāv cilvēki rindā, lai pamēģinātu šo te aktuālāko tēmu. E-camperam ir ļoti liels stends, viņi piedāvā vairākas jumta kastes. Jaunums viņiem ir tūle, šis te jumta telts, ko es arī varētu nomāt. Plus vēl bonus tas, ka mēs varam atnākt uz šeien. Palādēt telefonus, jo šitāds aparāts man ir, jūs paši zināt, šitāds man ir.
Ko vēl viņi piedāvā? Ļoti daudz visādas lukturīši, visādas kempinga lietas. Čau! Čau, čau, čau! Kā labi klājās, kā noskaņums? Otrā diena. Šodien pirmā dulā diena, bet nu esam... Tāpēc, ka brīvdienas uzreiz lielākā tā masa ir. Ir. Nu, es jau apstāstīju, kas jaunums ir moderni. Tas, kas man ir, var atnākt palādēt. Un cilvēki skatos rindām stāv uz īkām par mani, pamēģināt. Nē, nu ir tāda lieta, ir baigā interese. Mēs jau rēķinu jau nu, cik gadus jau dodam, tagad Covid laikā bija viši mazāk laiks. Čau! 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 Nu, forši, braucam ciemos! Nu, tagad viņi jau skatīsies, viņi jau būs nokavējis, bet lai brauc uz īkām, uz īkām par Nākamgad. Uz Vīkamper. Vīkamper.lv. Jā, braucat uz Vīkamper, tāpēc. Nu, respektīvi, kurā gadījumā, jā. Covid iedēja to, ka bija baigā pauzīt, bet tagad jā, ir baigā... Jā, 4 gadi. Jā. Bet cilvēki jau nāk, jā, es zinu, esmu redzējis visu, nu, tā kā, o, te tādu telpu, wow, tas ir tik forši. Jums es skatās diezgan palielu viši, tā nu, mala, diezgan palielas arī. Kā tu redzi, mēs attīstamies, ja mēs paņēmām pus malu, faktiski aizmugurē halē. Mums ir gan lielā telts, mums ir gan mini telts, mums ir arī telts no tūles, kas ir lētāk. Jā, ko es jau skatījos. Mums ir ļoti dārgais Rocky Black, re, kur apakšā stāv smukulīts, ja? Jā. Mēs parādām, kā izskatās telts uz jumta saliktā veidā, atvērtā veidā. Mums ir autojumdu bagāžnieki no Hakar Čeku firmas, mums ir stieņi, virtuvītes, EcoFlow tavējais, starp citu, ir viss savas paneli. Mums ir Unilight gaismas, cepurītes, noma. Nu, kas ir EcoFlow? Tas ir baigi super, vat, šitais te, kas ir. Ko jūs redziet? Oskars arī var parādīt, nodemonstrēt, vai ne, kur arī reko jau ginči jau ņemās. Jau. Un, piemēram, šitas te apgaismojums reāli šādi te, jūs varat reāli dabā aizbraukt. Un reāli viss tas darbojās, vai ne? Nu, jā, riktīgi. Mums arī nos piedāvājums tiks ienākiet mājaslapā V-Kamper. Tā kā reko, jūs tagad redzat nosaukumu V-Kamper. Jā, šitiem te ir nomiņas bukletiņš, mums tāds reks ar citu ar šito iepilnās. Varbūt kāds izdomās. Varbūt no televizora, jā. Tas nomā mēs dodam pilnu aprīkot virtuvīti. Tur ir gaza baloniņi, tur ir plītiņi, tur ir pannītes, divas pat katliņi, četras krūzītes, sāstupas, jā, tur ir dakšiņas, nazīši, jebkas praktiski paņem pārtiku. Pilns sets, jā. Pilns sets. Baigi super. Atais vaļā, sāc gatavot ēst. Baigi super. Nerosējuši tērauda virsmiņu, regulēt, tīrīt var griezt, jā. Bet ir arī, protams, ka ir arī dēlīts uz kā griezt, tur visi, mums ir pat dezinfekcijas līdzekas iekšā. Ā, pat tas ir kompletā. Tas ir kompletā. Nevar atiet no Covid, jā, no līdz tas ir. Virsmas nodezinfekcē, pēc tam jau tātās. Mēs jau tāpat to pēc tam daram pēc kādu klientu, jo jā, tev super. Tas viss jāmazgā, jādezinfekcē, un tu var dot citiem. Jā. Tā kaut kā. Labs. Nu, okei, okay. Nu, super. Davai, tiekamies Vīkamper. Davai. Davai, čau. Bieži braucu dabā visu laiku ar savu telti, savu automašīnu, bet gribētu tos kādreiz pamēģināt ar šādu te. Ar draugiem kompānijām iekāp paņemt nomā šādu te aparātu un aizbraukt. Es domāju, ka šitāds vispār būtu baigais čilis, ne tā? Aizbraukt. Pasies. Neziet, šādi izskatās. Neziet, tur var gulēt, virtuvīt, te var čilot, brauc. Cik šeit sanāk, kaut ko četrvietīgais, vai ne? Nu, tur šādu te varētu kādreiz izbraukt dabā. Kaut kādā ekskursijā, ceļojumā, ritīk pabraukāties uz šādu te. Šis ir vairāk tāds turistu, kā saka, turistu tāds glempinga stilā, tādā glaunā stilā. Kur tu, nu, protams, pie dabas baigi dzirdi tu neiebrauks, jā, jau neatļaus neka līrens, jo varbūt nav 4x4, bet tā. Aizbrau pa pilsētām, pa Eiropu tripu, vajag superīgi, tā kā, nu, gaļam noteikti kāds no jums ir tāda brauc, tāpēc noteikti raksiet komentāru, kurš no jums ir šādos te brauc ar šādiem te tipa, pastāstiet, kā ir šādi te. Izskatās, ka šogad varētu būt modē ļoti, uz ko spiež, tas mēs tagad izstādi. Tas ir laivas, kuteri, pilns ar laivām, kuteriem, viss šī te zāle lielākā daļa, kaut kāda 80% sastāv no laivām. Dažāda tipa, šādas gumijas, ko es minēju, aizmugurē kuteri, jā, ļoti daudz procentuāli. Liels stends, tāpat tās arī e-boti ir. Vispār šajā te vietā ir ļoti daudz copi saistītās lietas.
Šeit ir arī skatu, kur notiks tagad tūlītās bauru. Nu, viņi ņem tās trubas bauru un imitē bauru. Un tad ir žūrī, kas vērtē, un tad tur tiek apbalvot cilvēki. Jā. Tādi, nu, diezgan interesants pasākums. Tas ir medniekiem vairāk saistītas. Te, piemēram, lūk, te varam mēs paskatīties, kā piemērs. Redzējāt, tas ir tāds maziņš piemērs, bet uz skatuves dodās vairāki cilvēki, vairāki dalībnieki, un ar to, to tāds mēģina tās skaņas imitēt. Lūk, kur arī AA knaivs. Man jau nazīst no viņiem ir. Šajā galā pilns makšķerniekiem, pilns spinningi, kāti, visāds ekipējums pilns, visā kā, lūk. Ekipējums poles, kāti. Šeit arī kāti. Ļoti daudz. Un davai iemēģini kādu, kas tev patīk vairāk. Un tad parādā laiku, kurš tev labāk patīk. Maziņš tieši kā priekš tevī, vai ne? Dažādus firmu, dažādas cenas. Nu, piemēram, lūk, šis te lielais, ērtais, tas ir kā piemērs, 219 eiro. O, īsumā, zini kā, te var ļoti, ļoti daudz ko rādīt, staigāt, rādīt, tāpēc cenšamies viņus maksimāli parādīt. Ranger. Jo, nu, Ford Ranger, džips tas ir vienkārši monstrā, ar tādu vispār dabā brauc. Bēd, nezinu. Čau! Tas ir pats Jānis Kaļaviņš. Radio check. Jā, radio checks ir. Viss kārtībā. Čau, Arman. Military shop. Nu, stāsti, kā jums? Nenormāl forši publika šeit ir. Forši, jā. Jā, es pieliekšos, ka viņi apaņem minūtu būs. Ā, te viss notiekās, jā. Ar, protams, kārsta kafī. Viss tās kas šeit ir. Lielis cilvēki, Jānis Kļaviņš, investēšu AVS Anģa. Jā. Svensons. Čau, Sven. Latvija. Čau. Mums ir šautrīt, ratāk pamēģināt. Nopietni? Jā. Labs sev, šis esi labs. Vārīgi piesikoties. Čau, Romi. Savu akciju par šo. Čau. Tātad, īsumā, jā. Ātri, jā. Jā. Tātad, akcija, īstenībā ir divas veidas, trīs akcijas. Atnācēt pie mums ir iespēja dabūt promo kodu 10% atlaidai uzspēlēt ārstot. Mums ārstot Latviju, tikai jāpiesaka mēnešu laikā pasākums. Otra akcija. Pagā, šitais video iznāks vēlāk, promokos nebūs. Nu tad okay. Mēs varam sanākt, ka pasāk rolis, ja? Viģikā un mēnešu laikā. Promokos viģikā piesa pasakiet no rolis un tad būs promokos. Okei, okay, nu žēl. Nu. Bet vēl mums ir atšaušanas konkurss, tad katru dienu ātrākais spēlētājs dabū iespēju atropi mūsu spēlētāt pro ekipējumu. Bet tas ir, kurš pārspēja Andri, ja? Nē. Nē, nē. Nepiedalās. Nepiedalās. Paldies Dievam, viņš nepiedalās, mums ir iespēja. Okei, okay, un trešais, izstrādes beigās mēs izlaudējām 8 personām spēli uz maksas, atbraukiem mūsu uzmanības jaunajā laukumā, tā ir viela 8 Rīgā. Super, malač, paldies! Džeki, nu. Un visi, kas vēlās nācēt, lielisko kafiju padzēt, ciemos pie mums uz stēdu. Viss. Redzat, arī ar kafiju cienākam, normāli. Viņš varētu būt labs, jo es tev nu, pārdomu. Es iedzēru kafiju! Pasies kādu enerģiju viņam, vai ne? Kā vispār? Sanēs redzēts arī? Zini, pirmā sajūta vispār izstādē ir tāda, ka cilvēki ir nocietušies satikties. Nu, īstenībā jā, jo pēdējais, kas es atceros, skatījos kanālu 18. Gadā vismaz. Es neatceros, kas tad 19. Gadu bija. Un cilvēki nāk vienkārši parunāt, pabūt kopā. Jā, nu te ir tas beidzot un ar tā brīvi, tā nu, brīvība, tā bez beidzot, maskas. Jā, bez maskas. Un... Es pirms nedēļas iegāju Rimī un tā kā neērti sajūtos, ka es jau biju maskā, bet... Kas jums ir jaunums? Ko jūs varētu tā pateikt? Vo, šis ir jauns, un tagad mēs šiltajā reklamēsim. Ir kaut kas? Tu zini, ka man liekas labās lietās nekas jau jauns pasaulē netiek izdāvās. Tā kā veluspēc. Viņš ir, un viņš ir labs. Jā. Tagad, nu, vienīgais tas, ka ieskaidro to, ka tas ir tiešām. Jā. Es domāju, ka vienkārši tas kritiskā maska cilvēka pateicoties tavam darbam sāks iet ārā. Ka tas kļūst par paradumu, ja? Jo mums atceries, tagad mēs mācām 72 stundu somu. Jā. Un tā nevar būt teorija.
cilvēkam ir jāiet ar savu ģimeni ārā, viņš sapratīs, kas viņam trūkst no ekipējuma. Tieši tā. Un tam jākļūst par dzīvesveidu, tā kā Skandināvijā. Jā. Vīkends bērni ir ārā ar vecākiem, pārgājieniņš ar ugunskuriņu, nu, vienkārši elementāri. Tieši tā. Nu, tas jau arī, ko es tā teorētiski domāju, ka fonā mauc. No teorijas jau to 72 stundu nebūs nekas. Un tas, ko tu parādīji savā video, ko krāmē iekšā, cilvēkiem ir jākrāmē un jāiet ārā. Jā, pašiem jāpamēģina. Jāpamēģina. Un divdienieks ir pilnīgi pieteikuši, lai saprastu, ko tu neesi paņēmis līdzi un ko tu liekas paņēmis jā, līdzi. Tieši tā patās arī, ko, reku, piemēram, Osīša Modern Omar Hamoka šūpuļtīkls, jā. Tas arī ir jāizmēģina vienkārši. Viņš ir jāizmēģina, viņš ir reāli viegls, super, ērts. Bet ir jāpaprobē, jā. Daudziem ir ļoti nepareizs priekšas par hamokiem, par šūpuļtīkliem. Tāpēc, ka nepareizi guļi nostiet nepareizi. Un arī tie lētie depo, zinkā, kas ir nu, visur, viņi jau nav gulēšanai domāt. Jā, tā ir. Jāmēģina, jāiet dabā. Nu, super. Tā kā jūs redzat, šeit ir ļoti daudz visādi ekipējums, militārais, militārī šop. Mill Coffee, atcerieties, jā. Šeit arī noteikti pasiekiet, ieiet veikalā, military shop, pasiekiet no rolis, un jums jau iedos kaut kādu atlaidību. Prieks redzēt, jā. Prieks jūs arī redzēt. Davai. Čau. Lai stāv logu arī. Čau. Čau, draugi, kā jums iet? Subscribe this channel. jā, piesekojiet. Tiem, kam interesē moto saturs, piesekojiet, jā. Ne, viņš krasavšīgs, bet drīz būs moto vlogi, jā? Jā, drīz būs, jā. Moto Hunters, tagad piesekojiet viņam arī. Davai. Poši tev tā filmēs. Nu, normāli, viss, jā, tur viss kārtībā. Davai, davai, čau, labi. Jums speciāli jāspiež laiku šo video, jo mēs te vismaz divas vai vienu stundu būsim te. Noteikti tagad, izpirksim. Tagad meitiņai nopirksim saldējumu, viņa grib saldējumu, vai ne, Šalī? Jā. Tur ir zemeņu un jāņogu un persiku jogurta saldējums, vēl šokolādes un aveņu granātābolu saldējums un valdiekstu auzu pārslu, mango saldējums un Tagad mēs dodamies uz otru zāli, jā, Saulīt? Jā. Tur būs pats labākais, es tā domāju, tur būs vispār bombačka forša. Nu, tagad mēs ieejam iekšā zālē, kur ir ļoti daudz, es jau pirmais jau redzēju riteņi. Tie ir katru gadu šeit. Ko mēs redzam, ir motoskolas, var pieteikties. Daudz dažādas motoskolas, moči. Ai, kāds skaisti, vai ne? Es gribu atrast, jā, adventure motociklu stendu, kaut kādu, kur ir vairāk moči. Un kaut kādas motocikla ekipējumas varbūt kaut kas ir interesanta moči. Ceļošanai Indian. Šī vispār ir gaiša zāle, ļoti gaiša, ļoti daudz visādi apgaismojumi. Noteikti tāpēc, lai šitie moči spīdētu, noteikti, lai viņi spīdētu. Un tad uzreiz izskatās tīri, skaisti, smuki, vai ne? Un, piemēram, pasies, kā viss tas te chroms mocim spīd. Ļoti daudz spīdumu. Ļoti daudz atspīdumu. Protams, viņi te visi ir nopulēti, smuki, tīri. Jā. Vot pasi Yamaha. Šitie strītinieki ir. Mamai patika šī vieta, jo viņai patīkam. Bižuterija, jā? Jā. Baika, jā, mamai patika, jā. Pareiz. Vot, reku kroša moči. Krosinieki. Pasies, kāds mocīts aizbrauc. Tas ir rītenis. Rītenis tāds, jā? Mhm, jā. Aiziesim tagad apskatīsimies muzeju old school. Viss tas ir old schools pilnīgākais, kas ir Rīgas. Šitā ir steliņa. Man šādi te bija bērnībā savādies, un šitādi braukai bērnībā. Nemojas tāds mazējuši mocīts? Nē. Šitā tam bija līdzīga sarkana. Bija tāds melnas, jā. O, deltiņa arī man bija tāda. Delta. Jā, man bija delts rāmī Minskas motors ielikts iekšā. Šāds. Nu, ko es stāstiet, kuram ir bijuši šāds te, vai kāds no šiem te stellām? Ne, ne man. Šī ir bērnība tāda, jaunība, kas atceros. Čaļa laikos bija, tas bija vienkārši superīgi kādi.
man bija vat šādi te vienu brīdi. Bija ļoti labs, populārs modelis. Man ir pazīstams viens cilvēks jau klubā, bet nu, ceļojumas, ja braut, vienmēr ir jāremontē. Visu laiku ir jāremontē, ir viens problēmas. Bet nu, tas ir savs veids dzīves stils. Tas viņiem ir dzīves stils, un viņi ar to dzīvo, un neskatoties to, ka visu laiku ir kaut kādas problēmas, ja laiku ir kaut kādas, kas saka jāčekarēs, viņi tāpat brauc un nepamētos moču, jo tas cilvēkiem patīk. Bet ļoti labi dizainis, noformēts viss klubs, jā, man patīk. Viss ļoti labs tendiņš, piesaist, var apskatīties. Ļoti labi. Redzēt, ļoti forši. Es ieraudzīju, un man likās, ka nav. Lūk, ir jaunās Teneres. Viņas abas ir pilnīgi identiski vienā, tikai krāsa atšķirās melna, zila. Ir vēl rallī versija, kas ir balta sarkana. Parastais modelis, lūk, maksā 10 470 šeit. Es zinu, ka rallī modelis maksā kaut kādi 12 500 bija. Pa 2000 vairāk, bet... Precīzi tik daudz pa močiem es vēl nezināšu, es nemācīšu pateikt atšķirību, kāda ir atšķirība starp rallī modeli. Nu, tur noteikti nāk kaut kāds papildus bruņas, vēl kaut kāda aizsarga gaņā, bet nu, Teneri ļoti labs ir. Bet šis ir tas, ko es gribētu sev, šāda tipa moci. Nav konkrēti teikts, ka tas būtu Yamaha, KTM's, BMW vai kāds cits modelis, no marka, jā, bet šis ir tas tips, adventure tips, lai es varētu uzkrāmēt sev somas. Šeit noteikti var pielikt somas, lūk, šeit ir stiprinājumi, jā. Te viss somas var pielikt, tāpat šeit augšā var uzlikt, jā. Šeit augšā var uzlikt somu platformu stiprinājumu, ka te var kastas viss, nu, var reāli apkraut viņu ar ceļošanai, piemēram, jā, šeit, te. Un nav problēmas, un mierīgi var ceļot ar viņu. Un... Jauns, 2022. Gada modelis, super. Kas vēl ir ļoti populārs modelis, es zinu, ka tas ir Triumphs. Triumphs Tigers, tas ir vienkārši monstrā. Lūk, šis ir tāds pats, piemēram, kā... Viņi maksā 20 900. Šis ir Rally Pro. Triumph Tiger 1200, Rally Pro maksā 21 000. Bet šis ir monstrs, pilnīgi jauns mocis, pilnīgi jā. Monstrs ar viņu ceļot. Tiešām. Tas ir lielais, un šis ir mazais. Šis ir 900. Tas nozīmē kubu 900. Un viņš maksā cik? Pa 5 000 mazāk. Mazāk, jā, šitais maksā 16. Redzēt, te ir daudz, kas ir, piemēram, klāt atšķirībā no citiem, ka te ir papildus jau LED gaba, nu, LED lampas jau ir, kas ir sānos, jā. Bet nu izskatās jau monstrā, vai ne? Tas ir jaunas optikas, viss super. Bet nu maksā, vai ne? Jā. Skaistuls. Reku vēl ir sarkans, parastais, kas nav Rally Edition. Lūk, šāds te. Arī parastais Tigers, bet viņam arī uzreiz nāk jau lēcas jau sānos. Un cik šāds maksā? Redziet, GT Pro pa 15 000. Kas tur ir viņam? Elektro mazais, vai ne? Eko, redz kādā? Nu, šup. Dod. Nu, bet prātīgi. Palēni un turēs. Un kā uz apakaļ? Apakaļ viņš te. Spiedz, un griez tur. He, labais. Forša, ne? Jā. Davai stumsim apakaļ viņu tagad, jā? Jā. Kā mēs tagad izslēgsim? Izslēgsim ārā, aizstumsim. Evo, bet īsumā baigs maks. Viņš tā baigi nepadodās stumšanai. Kā jā, bija saulīt? Ļoti labi. Prikalīgi, vai ne? Jā. Tam cilvēkiem pazuda. Jo, mans pirmais bija daudz mazāks par šo, bet tagad šis ir man.
Tāds, jā? Jā. Super. No te ir arī cenas rakstīts, piemēram, šāds te maksā tagad 303 eiro no 308 uz 303. Šitās bišķiņi tā kā tev pa lielu būtu. Tev varētu va šitāds kaut kas līdzīgs varētu būt. Ar šādu te lielumu. Jā. Jā, man liekas, ka šis. Bet tev vēl jāsteigā, jāpamēr ir. Reku, ko baigi reklamē, tas ir Royal Enfield. Reku, viņam ir adventure tipa mocis. Viņš ir, zini kā, uz tādu klasiku vēlāk. Apaļa lukturi. Jā, kas ir minīgs, nav ksenons kaut kāds jā lec. Reku, piemēram, arī. Bet tēti. No. 5000 jauns maksā. 5000 jauns. Bet vienīgi nevaru saprast, kā viņš varētu pabraukt ar šo smagumu, jo tur var būt jebkāds smagums, tā viņš jau uz sāniem kristu. Jā, te jau ir tāds, nu, es teiktu, adventure tipa, ar kastēm jau apkrauts ir, bet viņš jau ir pārdots jau. Šis jau ir pārdots. Un šis arī. Pārdots. Tas arī, jā? Jā. Te ir sulta. Sulta ir arī. Jā? Jā, te arī ir sulta. Tiešām. Ok, labi. Un cik šāds maksā? Tas ir pats. Tas ir tas pats. Es meklēju adventure tipa moci. Man viens populārs cilvēks Latvijā, zināms sabiedrībā, Jānis Kļaviņš, ieteica Royal Enfield pasiest. Es tagad paskatījos uz šo lapu, un viņš maksā 5000. Vot, kur ir tā atšķirība starp BMW, KTM, 15, kur ir tā atšķirība, kāpēc? Kvalitātē vai kaut kas tamlīdzīgi, vai virspusē? Kvalitātē patiesībā tā atšķirība varētu nebūt baigi liela. Protams, šis ir 400 kubu motors, te nav 800 kubi, jā, vai jā. Litrs. Tas arī spēlē lielu lomu. Protams, arī tas, kur tas tiek ražots. Un nosaukums. Nu, nosaukums tas jā, pa to jau arī maksā. Diemžēl mēs šo nosaukumu šeit Latvijā nezinām, jo viņš šeit nav bijis. Bet tajpat laikā šī ir pati pirmā un pati senākā motocikla marka pasaules vēsturē. Pagājuši gadu 120 gadu jubilēju. Bet cik es saprotu, viņš iet uz tādu klasiku, vai ne? Jā. Nu, klasiskais dizains viņam ir. To jau uzreiz redzēt. Šitais konkrētais ir lielākais 400 kubu, vai ir lielāk, piemēram, uz kaut kāds 600-800? Šis ir 650, bet ne adventure tips. Adventure tips ir šis viens variants. Šis viens, jā. Viņš ir tā vidējā segmenta. Jā. Maza, man patīk priekš mūsu platuma grādiem, viņi tomēr saukt par mazo adventure. Mm-hmm. Jo mēs esam pieraduši vairāk pie tā, ka vidējais ir ties 700-800 kubi un lielie, tad tur ir litrs un plus. Nu jā, tas ir, lai tu var pavilkt. Es teikšu tā, ka viss ir atkarīgs no tā, ko tu no tā motocikla vēlies. Ja tu vēlies braukt, nezinu, uz Vāciju un pa bāņiem, viņš tam nav domāts. Nu jā. Bet tāpat laikā es pats esmu izbraucis visas Baltijas valsts, es esmu atklājis tik foršus ceļus. Ar šo, jā? Jā, es pats ar Himalai braucu. Un tāpēc, ka es plānoju maršrutus, pastos, kur ir lielā šosei un kas ir blakus. Nu, labāk jau pa blakus, vairāk ieraudzīs. Tieši tā. Nu, bet tie ir ceļi, kuros es ar jaudīgāku moci vai ar mašīnu nekad neiebrauktu. Vispār viņiem plānojas kaut kas lielāks vai neplānojas? Ne. Neplānojas. Ne. Kur viņš vispār ražo? Rūpnīca ir Indijā jau Indijā, ja? 70 gadu apmēram. Jā. Jo tā vēsture, principā tā vēsture šai markai ir kā nevienam. Jā, viņš ir pats pirmais motocikls 1901. Gads. Enfield tulkojās kā lielgabals. Viņi kādreiz ražoja ieročus, un Anglijas karaļnams bija pasūtījis saražot ieročus, nodrošināt Anglijas armiju ar lielgabaliem, šautenēm, ieročiem. Un par labi izpildītu darbu karaliene piešķīra titulu karaliskais lielgabals Royal Enfield. Jā, jā. Fakts, ar ko nevar palepoties neviens. Kāpēc Indijā? Tāpēc, ka Indija bija Lielbritānijas kolonija.
Un, lai ražotu motociklus armijas vajadzībām tur uz vietas, protams, ir lētāk ražot tur. Savukārt, tad, kad sākās pirmais, otrais pasaules kari, lai saglabātu ražošanu, izaugsmi, visu ražošanu pārcēlu uz Indiju, jo tur bija miers un uzplaukums. Jā, jā. Jūs esat Latvijā pārstāvs, jā? Oficiāls dīlers, jā. Dīlers, jā. Garantijas kā, servis. Kā ir ar detaļām? Man, piemēram, ir pazīstamiem cilvēkiem motors, ko viņš nopirka BMW. Ir kā ok, bet viņam, viņam ir konkrēti specifiski, ka nevar iekārt. Ņemot vērā to, ka tā ir Indija, it kā, nu, Indija tas ir baigi tālu, kā ir ar detaļām, apkopēm un... Nekādu problēmu ar to nav. Pirmkārt, Austrijā ir galvenā Eiropas noliktava. Tā kā, nu, cik ilgi DPD vēd principā, jā, tas ir, ja man nav uz vietas Rīgā. Nākamais, cik uzticams ir dzinējs? Kā ir dzinējs, vai, piemēram, nobraukt tur to pašu Poliju, pabraukāt, vēl kaut kas ir... Mierīgi, jā? Mierīgi. Es zinu, ka mēs esam cilvēki neracionāli, mēs savā galvā salīdzinām nesalīdzināmas lietas. Nu tā ir, jā. Nebūs pirmā reize, ja man cilvēks atnākt un mēģināt salīdzināt 400 kubu motoru ar 1200 GS, jā? Nu labi, tas ir pavisam kas cits, jā. Bet tur arī būs tā 3, 4, 5 reizes cenas starpība. Jā. Ja mēs ņemam viņa tiešos konkurentus, 390 KTMs, BMW 310. Tur jau ap 10 tūkstošiem kaut kas, vai ne? Zemā, tur būs kā 2 tūkstoši cenas starpība, pusotrs, nu tā, jā? Jā, jā. Tas būtu korektāks salīdzinājums. Ja mēs salīdzinām viņus savā starpā, KTM īpašnieki pie manis brauc pēc sajūgt trosītes no Himalaja, tad, kad mēģina pacelt stūru augstāk. Jā, der. Jo šī ir garāka vienkārši. Bremzes, viņam ir Brembo, tas budget brands by Brake, kas saucās, kas ir Brembo. Visiem trījiem viens un tas pats. Jā, jā. Pie tam viņiem rūpnīca ir uz vienas ielas. Jā. Visiem trim. Viņš ir gandrīz kā meitas uzņēmums, vai ne, un ražo to pašu? Šis ir kā mamma. Šai motocikla kategorijai, jo līdz brīdim pirms parādījās Himalajas, šāda motocikla kategorija praktiski nepastāvēja mazais adventures. Jā. Un tad, kad šis motis tika radīts, viņš netika radīts visai pasaulē. Viņu radīja Indijas ziemeļiem, bet viņš izrādījās tik veiksmīgs, ka pārējie viņi sāk gribēt. Un tad tas arī veiksmīgi sakrīt ar rūpnīcas plāniem atgriezties globālajā tirgū. Un viņi to arī izdarīja. Ar to moci vajag izbraukt. Atnāc Čiekurkalni iedošu izbraukt, pie tam ar Himalaju pie manis var izbraukt kā 3. Janvārī, tā 30. Jūlijā. Bez starpības. Kas man bišķiņ pietrūks, varbūt bišķiņ vajadzētu lielāku jaudu. Cilvēks izstāstīja, aizbrauks pie viņa kādreiz ciemos, pamēģinās, piedāvā izmēģināt, uzkāpt virsū, izbraukt un saprast, bet es arī pats vairāk sapratīšu, ir vai nav. Tas ir jāizmēģina katram individuāli. Bet interesants modelis īstenībā. Ļoti interesants. Izskatās agresīvi. Jā, paskaties. Izskatās agresīvi un klasiski. Šitā te. Nu, kā izskatās? Labi, jā? Nu, baigi labi tā izskatās. Iedomājies, kā varētu viņu ārdīties. O, mūzika ritīgi skan. GBL. Nice. Yeah. Labi. Nu, ritīgi krūta atmosfēra. Es jums teicu, ritīgi krūta atmosfēra. Atbraukt, visi ir nolagojušies. Atbraukt uz šajien. Pastaigāt, papriecāties tā. Nu, ritīgi forši tā. Nu, nav tas, ka tu kaut kāds drūmi esi kaut kādā vietā. Esi, piemēram. Piemēram, vienā vietā kaut kur aizbraukt, kaut kur veikals. Te ir tā, tikai tāds tusiņš un te ir forši. Cik daudz cilvēku atpūsies? No salīt? Tur tālāk ir tāds batuts un tur ir tāda trase. Jā, es labi. Aiziesim, apsīsim ar to. Jā, es gribu uz batuta. Jā. Reku, bērniem ir iespēja izbraukt ar dažādiem reku, elektro iekartiņu. Redzi pat? Viņi jau var vālēt, redzi kā? Mazie bērni var braukt. Sveiki, es pat nezināju, ka CF Moto ražo šādu.
tagad zinat. Jā, tagad. Kāda viņam ir cena? Šīm bez kastēm 10,99. Tā, 10 tūkstoši, jā? Nu, viens. Cik viņam ir kubu? 800 kubi. 800, jā? Jā, šīs tieši ir tādas sādarbības ar KTM. Pirmais tāds, teiksim. Kopā ar KTM-u? Jā. Kas tieši ar KTM dzinēji? KTM. CF Moto jau kādu laiku sadarbojas ar KTM. Viņi arī ražo dzinējus priekš KTM un liek tajā pašā rūpnīcā. Ā, labs. Kopš tā laika viņi arī ar krocīšiem ļoti strauji attīstās, bet tieši šis ir tāds kopumā. Viņi kopīgs sadarbojas. Jā, jā. Kopietas aparāts, jo salīdzinoši ar to veco 60 mieku, jau to var tikai pēc skata var paskatīties. Nu jā, tas ir tāds maziņāks. Nē, šis ir labs, jā, izskatās foršs. Baigi līdzīgi, zini, kas ir BMW? Jā. Ļoti līdzīga, nav raksturīgi, ja tu saka KTM's, BMW ļoti līdzīgi vispār. Skaidrs, paldies par info, kaut ko jaunu uzzināji. Redzēt, dzirdējāt kaut kas jauns, CF Moto kopā ar KTM. Interesanti. Un izskatās kā BMW. Jā. Reku, pasies. Reku, teica tikko, šis esot mazais, un šis ir jaunā versija. Pilnīgi atšķirīgi. Tati, cool. Es gribu uzkāpt uz šīte. Nu kā virsū? Droši. Kā virsū? Nē, vienmēr jāizlas. Kā virsū? Viss, brauksi? Idom. Tagad turēs pie ruķkām, brauks prom, jā? Atā! Atā! Tu ekipējums ir dažās, tur jāskatās pirmkārt, kāda tipa, ar kāda tipa moci tu brauksi. Un tad tu vismaz var zināt, kāda attiecīgi tev ir ekipējums nepieciešams. Tāpatās arī, piemēram, ķiveres, jā? Piem rekura enduro tipa ķiveres ir šāda ekolo, kas man ir nepieciešams. Nu, es maz tā plānoju. Kad jā, un tāpēc arī laicīgi vajag ekipējumu saprast. Un ko es esmu sapratis, kad jāskatās ir trīs vienā, lai tu var noņemt, piemēram, šādu šīrmītu nost, var noņemt šo un uzlikt ar, kā saka, ar brillēm, jau vajadzīgs ir. Cimdi visā dažādi pieejami. Aikon, pirmas. Kad jauns, kad stiklu. Jā, stikli, aizsargi. Redzēju, kā dizainis smukas ķivers. Jā. Ar pastiprinātiem pleciem. Ten vēl otrā pusē bija. Un te. Ko es godīgi teikšu, ļoti šoreiz ir maz apģērbs, vispār priekš moto apģērbs. Moto apģērbs ļoti maz. Šis ir Motoland. Motoland LV vienīgais, kur es redzu, kur viss normālāk, visvairāk arī apģērbs ir. Pārējais ir ļoti īstenībā maz. Pa lielam esam īsti daudz ko iztaigājuši. Pūš balons. Nu, mēs jau visi esam iztaigājuši pret salītu, vai ne? Jā. Kas tev visvairāk patīk, ko tu gribētu vēl apskatījies? Nu, man patika saldējumi un motocikli, kuriem var uzkāpt. Un pat tie mazie, kur ir man piemēroti. Nu, mēs jau vēl pastaigāsim un aiziesim vēl pastaigāt pa motocikliem, vai ne? Ko saki? Jā. Zini kā, ir divi līderi izstādē. Tajā zālē bija makšķerēšana un laivas. Šeit ir moto un kvadracikli. Moto un kvadracikli. Divi tādi izteikti līderi. Nu, protams, un sākumā šeit te, tur tālāk var redzēt velosipēdu riteņi. Tā kā divi izteikti līderi tādi. Bet tev noteikti šis sērā patīk, jā? Jā. Jūs jau paši pirmiet redzēt, Enijā ar elektru izbrauc. Bet šis jau ir ar dzinēju maziem bērniem šādu daudz. Nu ko, daudz maz mēs kopā esam iztaigājuši izstādi, vai ne? Jā. Cerams, ka kaut ko piepildīsies šāds te man. Čau. Cerams, ka piepildīsies vienu manā vēlēšanām sapnis. Un kaut ko tādu šādu te tipa. Nav konkrēti teiks, ka tas ir Triumfs vai Royal Enfields, BMW vai KTM's vai Yamaha. Bet tu, kas tamlīdzīgs man būs, mēs varēs jaunus piedzīvumu video filmēt, doties dabā braukt ar motocikli, vīzināt savu meitiņu, brauksim ar hamokiem gulēt dabā, vai ne? Jā.
ļoti forši ir atnākt uz tādu izstādi. Tas ir tāds savu veidu tusiņš, satikt pazīstam cilvēks, uzzināt kaut ko jaunu, kaut kādas inovācijas, tehniku ieraudzīt jaunu papļāpāt. Tāpatās, ka par Royal Enfield uzzinājām jaunu, par CF Moto, par vēl visādām lietiņām. Paldies jums, ka jūs mani atbalstat, lai šādu video tapt labāk. Beidzot prieks, noteikti mēs varam spiest laiku par to, ka ir sākusies normāli sezona, ka mēs varam doties ar izstādēm. Šī ir outdoor izstāde, forša. Un paldies, ka skatījāties, rakstiet kaut kādu komentāriņu. Spiežat laiku! Jā, spiežat laiku, abonējiet kanālu. Noteikti abonējiet kanālu, jo lielākā daļa no jums, kas skatās video, neabonē kanālu, tie ir gandrīz 77%. Un 27% tikai nospieduši zvanīju, lai saņemtu jaunākos paziņojumus par video. Noteikti abonējiet, nospiediet zvanīju, lai mūs motivētu tālāk kaut ko. Jā, un šī outdoors veikals ir Rīgā, un tur ir visu pa āru vajadzīgs. Jā. Un vedat šeit jūsu bērnus, ja jums tādi ir. Ko viņi gribēja minēt, tas ir outdoor izstāde Rīgā, Ķīpsalā šeit. Ok, paldies, ka skatījāties, mēs dosimies vēlreiz vēl vien riņķī pastaigāties, apskatīties un tiekamies kādās no nākamajiem video. Paldies, čau! Čau! A tagad mēs dodamies kur? Kaut ko iekost? Jā. Un pastaigāsim, pakāpsim, uzsēdīsimies uz močiem, pabaudīsim, apļāpāsim, vai ne? Jā. Davai, čau! Čau!